Re, viss ēters ir te! Rīgas Tehniskās universitātes aviācijas transporta programmas studenti ir iegūši pirmo vietu starptautiskā konkursā par inovatīvas ugunsdzēšanas tehnoloģijas izveidi. Jā, un tās pamatā ir helikoptera un drona kopīga darbība, tādā veidā ļaujot dzēst liesmas augstceltnēs un plašāk par studentu izstrādāto ideju, ko jau novērtējuši eksperti no labi zināmām aviācijas kompānijām, pastāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Ugunsgrēku dzēšanas komplekss tā sauc sistēmu, kur izgudrojuši Rīgas Tehniskās universitātes aviācijas transporta programmas studenti. Šī ideja ieguvusi pirmo vietu starptautiskā konkursā, kura žūrijā bija Eiropas komisijas pārstāvji un eksperti no starptautiski labi zināmām aviācijas kompānijām. Ugunsgrēku dzēšanas kompleksā tiek apvienota helikoptera un drona kopīga darbība, tādā veidā ļaujot cīnīties ar liesmām augstceltnēs. Diemžēl šodien nav tādas iekārtas, kas spēja efektīvi un operatīvi dzēst ugunsgrēkus. Šis komplekss ietver visas priekšrocības, kuras ir katrai iekārtai, tieši ot helikopteram un dronam, un šīs te priekšrocības kopā dot efektivitāti, kas spēj ļoti ātri tātad dzēst ugunsgrēkus lielpilsētās. Lai ugunsgrēks varētu dzēst, helikopters jāprīko ar 1000 litru ietilpīgām šķidrumu tvertnēm. Helikoptera ir tvertnes ar ugunsdzēšanas maisījumu, kura tiks noņemtā un pādotā uz dronu, izmantojot speciālu sūkni. Šeit ir drons, kura konstrukcija ir veidota pēc kvadrakoptera tipa. Tam ir 4 dzinēji. Tas atrodas uz platformas helikoptera iekšpusē. Kad helikopteris aizlidoja drošā vietā, tad platforma izbīdās un drons tā kā izlidoja no platformas. Sakarā ar to, ka tas nav dzīves cilvēks, tātad drons var pietuvināties ļoti tuvu un dzēst ugunsgrēku no daudzām pusēm. No tvertnēm tiek padots šķidrums, kas pa šļūteni plūst līdz dronam, kurš atrodas līdz pat 40 metru attālumā no helikoptera. Drons var pielidot klāt ugunsgrēku epicentram un precīzi trāpīt ūdens trūklu tur, kur tas ir visvairāk nepieciešams. Tas ir ļoti būtiski, lai nodzēstu vai ierobežotu liesmu izplatību. Kā prototipu mēs izmantojam helikopteru Mi-8, bet arī mums bija ideja izmantot speciālas modulāras tvertnes, kuru skaitu var izvēlēties pamatojoties uz konkrētā helikoptera īpašībām. Tas ir helikoptera izmērs, piemēram. Ja tiek izmantotas divas tvertnes, tad šādā veidā būtu iespējams veikt dzēšanas darbus 10 minūšu garumā. Students spriež, ka šādu risinājumu varētu izmantot ne tikai augstceltņu dzēšanā, bet arī cīņā ar mežu ugunsgrēkiem. Jaunieši ir gandarīti par iegūto starptautisko atzinību no nozares ekspertiem. Mūsu ideja viņus interesēja. Mēs šobrīd ar viņiem sarunājamies, domājam, kā tad mēs varam attīstīt to mūsu projektu un realizēt viņu dzīvē. Un, protams, šobrīd mēs arī meklējam finansējumu un tehnisko atbalstu, lai tad realizētu mūsu projektu. Pagaidām jaunā sistēma izstrādāta teorētiskā līmenī, bet jauniešiem ir ambīcijas visu novest līdz reālam taustāmam rezultātam, ko nākotnē varētu izmantot ugunsdzēsēji visā pasaulē. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvija.